Pēc tam, kad pagājušajā nedēļā izira vienošanās par uguns pārtraukšanu starp Izraēlu un palestīniešu teroristu organizāciju Hamas, Izraela atsākusi Gazas joslas bombardēšanu un paplašina savu zemes operācijas. Šodien Izraels aizsardzības spēki vēstīja, ka gaisa uzlidojumos trāpīts aptuveni 200 ar Hamas saistītiem mērķiem. Tāpat esot izdevies iznīcināt teroristu organizācijas bataljona komandieri, kurš bijis atbildīgs par reidiem Izraels teritorijā 7. Oktobra uzbrukumā. IDF forces continue to engage Hamas terrorists in battle. Izraels aizsardzības spēki turpina iesaistīt Hamas teroristus kaujā, novēršot uzbrukumus mūsu spēkiem, veicot triecienus ieroču glabātuvēm un Hamas militārajiem objektiem. Aizsardzības spēki intensīvās kaujās ir gandrīz pilnībā likvidējuši divas Hamas brigādes Gazas ziemeļos, un mēs strādājam, lai likvidētu Hamas teroristu mašinēriju arī Gazas joslas dienvidos. Kā paudis Izraels iekšējās drošības dienesta vadītājs, dienests apņēmies iznīcināt Hamas, lai arī ko tas prasītu. Ministru kabinets mums izvirzīja mērķi, kā saka, likvidēt Hamas, un mēs esam apņēmības pilni to veikt. Tā ir mūsu Minhene. Visur Gazā, Jūdejā, Samārijā, Libānā, Turcijā, Katārā, visur. Tas prasīs vairākus gadus, bet mēs tur būsim, lai to paveiktu. Tā kā kara darbība atsākusies ar pilnu sparu, krustugunīs atkal nonākuši Gazas joslas civiliedzīvotāji. Kopš konflikta sākuma pārvietoti un zaudējuši mājas vairāk nekā 80% vietēju iedzīvotāju, vēsta ANO Palestīnas bēgļu aģentūra, vienlaikus norādot, ka humānā situācija sāsinās ik stundu. Turklāt iedzīvotājiem ir ārkārtīgi sarežģīti evakuēties. Izraela izplatījusi kartes, kurās redzams dažādu Gazas joslu zonu sadalības un informācija, kuras no tām nav drošas. Taču tās izplatītas ar QR kodiem apdrukātām skrejlapām un sociālajos tīklos. Tas nozīmē, lai šos resursus izmantotu, jābūt strādājošam viedtālrunim un interneta savienojumam. Asus vārdus Izraels premjerministram Benjaminam Netanjahu veltījis Turcijas prezidents, viņu salīdzinot ar bijušo Serbijas prezidentu Slobodanu Miloševiču. Gazze kasabu olan Netanjahu. Gazas miesnieks Netanjahu ir ne tikai kara noziedznieks, bet viņš noteikti arī tiks tiesāts kā Gazas miesnieks, tāpat kā tika tiesāts Miloševič. Kopš kara darbības sākuma tuvajos austrumos Erdogans bijis viens no skaļākajiem Izraels kritiķiem par tās operāciju Gazas joslā. Taču aktuāls joprojām jautājums, vai varētu atjaunot pamieru. Paula Koškina, Latvijas televīzija.